Labrīt! Šorīt runāsim par veselības jomu un par to visu, kas ap to ir saistīts. Gan ar visādām iespējām un tehnoloģijām ārstēšanā, gan arī, protams, ar problēmām, ar kurām mēs visi mēģinām tikt galā. Un tāpēc es studijā šorīt esmu aicinājusi ārsti, galveno ginekoloģi MFD veselības grupā un mūsu bijušo veselības ministri Ingrīdu Circeni. Labrīt, Ingrīda! Un Eiro aptiekas veselības projekta vadītāja Rutu Bogdanoviča. Labrīt, Ruta! Labrīt! Šorīt runāsim par veselību un sākt es gribu ar to, vai ir kādi pētījumi sakarā ar mūsu sabiedrības veselību. Pagājušā gada svaigākie pētījumi OECD apliecina to, ka Latvijā attieksme pret savu veselību, diemžēl, ir sliktāka, kā mums gribētos. Latvijā no 2009. Gada ir pieejams valsts apmaksāts skrīnings onko saslimšanām. Un, diemžēl, OECD pētījums rāda, ka Latvija ir vienā no pēdējām vietām onkoskrīninga izpildē saistībā ar mamogrāfijām, kas ir krūts vēža skrīnings. Mēs esam godpilnā trešā vietā no apakšas, aiz mums paliek tikai pasaulē? Nu, OECD valstīs. Šajā pētījumā aiz mums ir tikai Čīle un Meksika, un saistībā ar dzemdas kakla vēža skrīningu aiz mums ir palikusi tikai Meksika. Ja dažus gadus atpakaļ mēs vēl bijām tā kā drusku augstāk, tad nu, tā situācija, kāda ir šodien, ir trauksmes pilna un dramatiska. Tas sāpīgākais visā tajā ir tas, ka tas ir valsts pilnībā apmaksāts pasākums, un sievietes personificētas saņem šīs uzaicinājuma vēstules, un atsaucība nepārsniec 30%. Nu, tas ir plus, mīnus 28, 30, 32%, kā kurā Latvijas vietā un kā kurā vietā tas ir. Bet kopumā šajā OECD pētījumā tas ir 30% atsaucība. Medicīnas firma Dziedniecība sadarbībā ar Veselības ministriju un Slimību profilakses kontrolas centru ir izveidojusi pilotu projektu, redzot, ka patreizajā sistēma nestrādā. Mums ir piedāvājums, nevis noliegums, ka viss ir slikti, bet mums ir savs redzējums, un Valdeķa iela 65, kas ir Ziepniekkalna doktorāts, sešas ģimenes ārstu prakses ir ar mums kopīgi vienojušās, kad mēs veiksim atsevišķu šo skrīningu, lai uzlabotu rādītājus un arī radītu priekšstatu, cik tā slimība ir nopietna. Un tā ir sevis mīlēšana, tā ir atbildība par savu veselību. Un šajā Valdeķa ielā 65 ir izveidots vecmātes kabinets, kur visu šo ģimenes ārstu pierakstītās pacients ar uzaicinājumu vēstulēm var bez maksas nākt uz apskatēm. Gan izejot mamogrāfiju vecuma grupā starp 50 un 69 gadi, gan arī visas tās sievietes, kas saņēmušas uzaicinājumu uz dzemdas kakla vēža skrīningu vecmātes kabinetā bez nevienas samaksas, viņām ir iespēja pierakstīties un trīs reizes nedēļā iet uz šādām apskatēm. Kad laika ir aptiekā jau ir projekts Sveiks, lai dzīvo, vai tam ir kāda saistība ar mūsu šīsdienas sarunu? Jā, Eiro aptiekā ir projekts Sveiks, lai dzīvo, nu jau otro gadu. Projekta ietveros mēs izzinām, pēc tam tālāk mācam un arī sniedzam padomus cilvēkiem, pacientiem Latvijas sabiedrībai kopumā par veselīgu dzīvesveidu paradumiem. Un, protams, kā jau minēja Circeņas kundze, pacienti ar onkoloģijas slimībām Eiro aptiekā vēršās jau tad, kad principā ir šī diagnoze un jau, kad ir, teiksim, šie medikamenti un medikamentu kurs. Circeņas kundze, man tāds ir, ka mūsu cilvēki vienkārši neorientējas kompensējamo medikamentu klāstā. Viņiem neiznāk orientēties, viņiem izraksta konkrētu medikamentu. Tā nezināšanas daļa ir tā, ka daudzreiz vai dažreiz pacienti alojās, kur viņi šo medikamentu var saņemt. Jo, principā, kompensējamo medikamentu lielāko ties vajadzētu saņemt pēc iespējas tuvāk dzīves vietai. Pēc iespējas tuvāk dzīvesvietai, darba vietai, tur, kur cilvēkam tas ir izdevīgi. Eiro aptiekas sadarbībā ar SKDS ir veikuši aptauju, kuras rezultāti mums ir tiešām pārsteiguši. Cilvēki nezina vai nav informēti par to, kad valsts kompensējamos medikamentus, ko viņi dēvē par īpašiem, dārgiem, grūti sasniedzumiem, nevar saņemt savā dzīvesvietā vai savā reģionā. Principā šī ir ļoti liela problēma, ko mēs uzskatām, ka tā arī ir problēma, ko parādīja arī šie dati.
ka cilvēki nav informēti. Mēs savukārt šobrīd informējam gan cilvēkus, gan tai pašā skaitā arī ārstus, lai informētu tālāk šos te cilvēkus pacientus, kuriem ir šie te īpašie medikamenti, kad viņi šos medikamentus var iegādāties tuvāk savai dzīvesvietai un savā reģionā. Viņi var iegādāties medikamentus aptiekās, kurām ir līgums ar valsti, un Eiroaptieka ir tāda aptieka. Un tagad dosimies uz Eiroaptieku un uzklausīsim farmaceita viedokli. Vai tiešām ir viss tā? Situācija konkrēti aptiekās ir tāda, ka jā, pacienti atnāk ar savām receptēm un viņiem jau ir radies iekšā tas mīts, ka arī pat paši ārsts norādījuši, ka konkrētus kompensējamos medikamentus viņi drīkst iegādāties kaut kādā īpašā aptiekā. Jā, viņi nāk no ārsta, ir pat bijušas zīmītas, kur ārsts ir norādījis konkrēti, uz kuru aptieku ierasties, kas liek mums domāt, ka arī paši ārsts varbūt īsti nav informēti par to, ka jebkurā aptiekā var iegādāties kompensējamos medikamentus. Pieņemsim, es redzu, ka viņam ir nu, vairākas receptes un dažas patur sev. Nu, es papaicājos, kas tās par receptēm ir, un tad arī es noskaidroju to, ka nu, ne ārsts ir norādījis, kad ir jābrauc uz konkrēto aptieku X un ka tur var iegādāties. Bet tas ir kompensējums zāles, mums arī ir jebkurā Eiro aptiekā līgums ar valsti, un mēs arī varam šo medikamentu pasūtīt. Šī mīta izplatība sabiedrībā ir skumja tajā ziņā, kad cilvēki, pieņemsim, ka dzīvo reģionos, nu kā piemēru minēšu Ventspili, viņam ārsts ir norādījis konkrēti, ka medikamentu var iegādāties Rīgas aptiekā, tad viņam ir jānoorganizē augstuma kaste, lai viņš ar vairākiem transportiem atbrauktu uz Rīgas konkrēto aptieku X, iegādātos medikamentu un braukt atpakaļ. Kaut gan viņš var iegādāties to pašu arī Ventspilī, tajā aptiekā, kurā ir līgums ar valsti. Tagad dosimies reklāmas pauzē un turpināsim diskusiju pēc tās. Sakiet, lūdzu, ko darīt tādā situācijā, ja ģimenes ārsts saka, ka viņam ir beigušās kvotas un viņš nerakstīs tos kompensējumos medikamentus? Nu, pacienta tiesības nav saistītas ar kvotām tiešā veidā, un arī šeit ir jāiet pie savu ģimenes ārstu un jāsaka, kad viņam ir tiesības saņemt, un tad šīs ģimenes ārsts tieši tādā pat veidā var noskaidrot Nacionālā veselības dienestā, vai tiešām ir tā, ka nu nedrīkst izrakstīt. Jo arī visas šīs pārbaudes vienalga vai nāk veselības inspekcija, vai nāk Nacionālā veselības dienesta pārbaudes, viņi jau nesaka, ka nedrīkst izrakstīt. Viņi vienkārši pārbauda, vai ir izrakstīts atbilstoši, un ja tā slimība ir, tad ģimenes ārsts vai nu cits ārsts izraksta šo medikamentu. Un tas ir tas pamatojums, kādēļ viņš tiek rakstīts. Protams, kad var pārbaudīt, un tur nav pamatojuma, vai nav ierakstīta diagnoze, vai nav atbilstoši kaut kādu izmeklējumu, un ir izrakstīts medikaments, un tad tajā gadījumā arī var saņemt to nosodījumu. Bet ja ir viss izmeklējumi, ja ir apstiprināta diagnoze, un tam pacientam pienākās, tad viņam arī īstenībā pienākās tas medikaments. Tātad Eiroaptiekā var iegādāties šos kompensējumos medikamentus? Eiroaptiekās var iegādāties kompensējumos medikamentus. Iespējams, šie medikamenti, kas ir, teiksim, īpašie vai specifiskie, ja, viņi iespējams nav katrā aptiekā uz vietas, bet noteikti viņus var pasūtīt, un mēs aicinām jautāt, prasīt un veikt šos pasūtījumus, jo nav vajadzīgs no reģioniem braukt cilvēkiem ar augstumu kastēm pie rokas speciāli uz Rīgu, lai iegādātos medikamentus. To visu var dabūt arī savos reģionos un nemērot šo tālo ceļu uz Rīgu. Bet atgriežoties pie profilakses, sakiet lūdzu, kā jūs pamudināt sabiedrību tomēr rūpēties par savu veselību? Mēs varam aicināt katru sievieti sev mīlēt un cienīt. Ja mēs mīlēsim sevi, tad arī pārējie mūs mīlēs un cienīs. Un ir jāatcerās, ka ja valsts maksā un dod tās iespējas, ka tās iespējas ir jāizmanto. Jo ja mēs paskatāmies arī onkoloģija, vēža saslimšana ir hroniska slimība, viņi nerodas pēkšņi akūti, tā kā nu, apendicīts. Nu, nē. Tā ir ilgstoša procesa rezultātā veidojas ļaundabīga saslimšana. Un ja tiek atklātas jau priekšvēža saslimšanas, tad tādā gadījumā vēzis nerodās, jo tiek izārstēta priekšvēža saslimšana. Bet ja aiziet pacients novēloti, tad arī medicīna nevienmēr ir spējīga palīdzēt pat ar lielākajiem miljoniem un miljardiem.
Diemžēl medicīna arī visu nespēja. Atceroties, kad reiz divos gados mamogrāfijas starp 50 un 69 gadiem ir jāveic katrai sievietei, un viņai valsts to apmaksā, un saņemot uzaicinājumu vēstuli, ir vienkārši jādodās uz tuvāko mamogrāfijas veikšanas vietu. Šinī gadījumā mūsu pilotu projekts ir saistīts konkrēti ar Valdeķi iela 65, bet tas nenozīmē, ka visā Latvijā visām sievietēm ir tikai šī viena vieta. Bet tā būtība ir tā, ka jums ir jāpaņem šī uzaicinājuma vēstule un neatlieciet. Paies viena nedēļa, atliksies atkal uz nākamo un tā paies arī tie divi gadi. Tā kā tikko jūs saņemiet, ielieciet kalendārā to dienu, kad jūs to veiksiet. Tas pats ir ar dzemdas kakla skrīningu. Ņemiet šo vēstuli un tur ir uzrādītas pat adreses. Jā. Tā ir bez maksas un jums tā iespēja tiek dota. Ruta, kā jūs aicināt cilvēkus par sevi rūpēties? Arī no Eiro aptiekas komandas, protams, ir reiz gadā apmeklēt, vismaz reiz gadā apmeklēt ārstu un veikt šīs pārbaudes regulāri, jo regulāras pārbaudes nozīmē arī regulāru kontroli par savu veselību. Ierodoties aptiekā, nešķirot receptes, bet aptiekā, teiksim, uzticēties farmaceitam ar savu recepti pie savu farmaceita. Mēs tikko noskaidrojām, kāda situācija ir Latvijā veselības jomā. Un arī es aicināšu ikvienu no jums rūpēties par savu veselību, jo profilakse tā patiešām ir vislabākā ārstēšana. Un, ja kādam vēl ir kādas neskaidrības par kompensējumiem medikamentiem, dodieties pie farmaceitiem. Es domāju, arī viņi jums varēs kaut ko ieteikt. Un turpinājumā noskaidrosim, kā tik galā ar neglīto vēnu tīklojumu uz kājām. Neglīts tīklojums uz kājām, jo tā saucamā zirnekļa veida vēnas, ir problēma, kura nomāca daudzas sievietes, it īpaši tagad, kad iestājies siltais laiks. Bieži uz aptieku cilvēki nāk ar problēmām, ka ir pietūkušas kājas, ir tātad izspiedušās varikozās vēnas, ir uz kājām redzami kapilāru tīklojumi, ko bieži var redzēt kā sārtus vai zilganus, tādus varētu pat teikt zirnekļa tīklojumus, kas bieži rodas no mūsu dzīves apstākļiem, mazkustīgs dzīvesveids, tas ir viens, teiksim, siltuma laikā asins vēnu sieniņas nav nostiprinātas, kā rezultātā viņas mēdz izspiestos uz āru, tas ir kā otrs, tāpat arī, teiksim, ja cilvēks neievēro pareizu pārtiku, tad ir paaugstināts svars, un kā rezultātā ar šīs vēnu sieniņas tiek noslogotas. Jaunākie pētījumi liecina, ka 80% no populācijas saskaras ar zirnekļa veida vēnām. Vai šī problēma ir aktuāla arī vīriešiem? Es domāju, ka jā, bet vīrieši diez cik nav aktīvi uz sūdzēšanos par šo problēmu. Parasti sievas nāk un pērk līdzekļus gan sev, gan vīriem. Šobrīd aptieku plauktos Latvijā ir pieejams jauns un inovatīvs līdzeklis šīs problēmas risināšanai. Principā šobrīd, ja man ir visaktuālākais jāpiedāvā, tas noteikti ir Vemascar Spider Vein. Tas ir jauns krēms, kas ir principā nevis kā vienkārši kosmētiskais krēms, bet viņš ir unikāli izpētīts, ka viņš ir palīdz ārstēt. Viņš mazina uzreiz jau no pirmās uzklāšanas reizes tos simptomus, mazina gan apsārtumu, cilvēkam noņem nepatīkamo sajūtu, tātad mazina gan to tūsku, to saspringumu. Un, jā, principā tas ir jaunākais un unikālākais līdzeklis, ko var cilvēks iegādāties. Esmu tipiska sieviete. Trīs bērni, sēdos darbs, vīrs, māja un tā tālāk. Ja? Un tad pēc dažiem gadiem sēdošu darba, arī pēc pirmas grūtniecības, pamanīju, ka radas tāda problēma, ka zirnekļa vēnas. Ja? Ļoti nepatikami, jo uzskatu sevi par jaunu vēl, simpatisku sievieti un gribas izskatīties arī labi. Un tad izmēģināju dažādas variantas, ja? Meklēju gadiem produktus, kas tieši palīdzēs. Kad es atklāju sev jaunu produktu, Remeskar Spider Vines, ļoti patīk uzreiz. Ja? Principa patīk, ka ļoti viegli lietot. Uz tīras sausas ādas vienkārši iemasēt. Rezultāts principā bija pamanāms pēc divam, trim dienām uzreiz. Ja? Nu, tad mazliet kaut kas darbojas. Jo cik es saprotu, tas ir tieši medikaments, kas dziedē, ja, problēmu. Remeskar Spider Veins ir krēms, kas darbojas tieši attīstot asins cirkulāciju. Kā rezultātā viņš atslābina, mazina tūsku, mazina apsārtumu un
Principā tas ir tā viņa darbības mehānisms, kā viņš veicina cirkulāciju, kas tad asins kapilārus sašaurina nedaudz. Tas nav vienkārši kā parasts krēms, kas izmanto kosmētikā, bet ir unikāli un veikts pētījums, kas norāda, ka teiksim, pēc 3 mēnešu lietošanas kursa viņš jau principā līdz pat 51% spēja samazināt radītos nepatīkamos simptomus. Ir jāatceras, ka šie asinsvadi ir sastopami ne tikai uz kājām, bet arī uz sejas un citām ķermeņa daļām. Un arī šādos gadījumos produkts var būt noderīgs. Šeit ir jāzina noteikti tas, ka viņš ir jālieto 2 reizes dienā. Mēs iesakām, ka viņu vajag 2 reizes dienā lietot, bet viņš tik tiešām tas ir jādara. Jo precīza viņa lietošana veicina viņa optimālāku iedarbību. Viņu ir vēlams uzklāt no rītiem un vakariem uz tīras ādas, kārtīgi iemasēt ādā, lai pagaidīt, kad viņš iesūcies, un tikai pēc kāda laika vilkt apģērbu vai, teiksim, kompresijas zeķis. Produkts ir hipoalergisks, to var izmantot arī grūtnieces, jo Remiskāra Spider-Vens paredzēts lokālai lietošanai un iedarbosies tikai uz ādas ar un ap vēnām. Tagad arī jums ir iespēja sagaidīt un aizvadīt vasaru ar skaistām un veselām kājām. Mēs zinām, cik visi dzīvnieciņi mīļi – kaķīši, sunīši, kāmīši. Un parasti visi šie mīļi dzīvnieciņi ir arī ģimenēs ar bērniem. Bet tagad mēs parunāsim par riskiem, kas ir, ja ģimenē ir gan bērns, gan kāds no mīļi dzīvniekiem. Kopš bērnības ik viens cilvēks tiek radināts pie higiēnas. Skaidrojot, kāpēc tā jāievēro un kāpēc regulāri jāmazgā rokas, pieaugušie bērnus mēdz biedēt ar puncītīm draudošiem parazītiem. Pēc ēšanas, pēc pajāšanas suņiem un pēc kačiem tikai nokrīt dubļos. Var būt tā ar pilvēderā. Bērniem visbiežāk mēdz konstatēt spalīšus un cērmis. Mūsu ikdienā visvairāk apdraud gan spalīši, gan cērmus, nodod parasti sadzīves ceļā, sadzīves kontakta ceļā. Tristans kopš māsiņas piedzimšanas uz roku mazgāšanu ir kļuvis naskāks. Kā mammai tas ir izdevies? Ja grib bebītim pieskarties, tad ir jānomazgā rokas, lai bebītis neizsaslims, lai bebim nebūtu tārpu un tā tālāk. Lai māsa nepaliktu arī netīra galu galā. Nu, ja arī izskatās vizuāli tīras, tad mēs stāstījām, ka ir tādi neredzamie mikrobiņi un neredzamie tārpiņi, un ja viņus netīšām apēdīs, tad vēderā var būt tārpi un var saslimt. Konstatēt, vai ir spalīši, var paši. Raksturīgākie simptomi – nieze tūpja rajonā, īpaši vakaros un naktī, tāpēc bērns guļ nemierīgi. Neredz par spalīšu klātbūtni var liecināt apetītes pasliktināšanās, vēdera sāpes un garstāvokļa maiņas. Parādās arī tādi netipiski simptomi, kā ilgstoši nepārējoši klepti un iesnas, un bieži vien ilgstoši ārstējot šīs katrālās parādības, ir jāatceras, kad jāpadomā arī par to, vai pacientā nemājo parazīti. Jā, ir saslims, tad ir jāārstējas. Un franču zāļu ražotāja kompānija Innotec International piedāvā medikamentu Helmintox. Helmintox darbojas uz parazītu muskulatūru, to neatgriezeniski paralizējot, un no organismu ar fēcēm tiek izvadīts. Helmintox ir ļoti niecīga uzsūkšanās no kuņas zarnu trakta, tāpēc ir ļoti maz blaknes. Un tā kā arī helmints netiek sadalīts, nerodās toksīni, tāpēc var lietot bērni, ja ir tāda nepieciešamība, gan agrīnā vecumā līdz gadiņam. Un arī grūtniecēm visu grūtniecības laiku. Helmintoxam ir 3 zāļu formas – suspensija priekš maziem bērniem, un klāt ir mērkarotīte, kurā ir 2,5 ml. Un vienā mērkarotē ir 125 mg, un uz 10 kg ir viena mērkarota. Pieaugušajiem ir tabletētās formas – ir tabletes pa 125 mg 6 iepakojumā, un ir iepakojums pa 250 mg 3 tabletes. Visu devu ar vienā reizē, to nesadalot, un lai pabeigtu ārstēšanu, pēc 3 nedēļām ir jāatkārto otrreiz tāda pati deva kā pirmajā reizē. Jo Helmintox darbojas tikai uz šīm parazītu pieaugšajām formām, kurām ir muskulatūra, to neatgriezeniski paralizē un izvada no organismu ar fēcēm. Vecāki ir atbildīgi par savu bērnu veselību. Katram cilvēkam pašam ir jāveic profilakse, tas noteikti ir lētāk un drošāk, lai saglabātu veselību.
Es ceru, ka arī šodien jūs sasmēlāties daudz praktisko padomu. Tagad gan es jums teikšu atā, lai jums jauka šī diena!